ilgi tapa šī grāmata? 3 gadus. Un iecere jau bija gatava no sākuma? Es esmu intuitīvists, es strādāju saskaņā ar untumainiem plāniem iekšējiem, kas ir manas īpaši nekontrolēti. Nu, vienīgais, ko es varu pateikt, ka tas ir darbs, kas ir kaut kāda stadija manā literārajā attīstībā. Un sākās viss tas ar pirmo stāstu krājumu, kas tomēr bija reālismu labākajās tradīcijās rakstīts darbs, kur es nebija iekšēji atbrīvojies, bet nākošā stadija man bija jau Neprāts Šarms novela, kur principā bija domāt kā romāns, bet es viņu uzrakstīju kā novelu, jo es biju pārāk viegli dibena tajā laikā, pārāk daudz visapkārt skaistu meiteņu. Jaunība, dažāda veida piedzīvojuma, avantūras. Bet tajā novelē es jau iezīmēju zināmas individuālā stila pazīmes. Nevis vienkārši tā saucamo parastu realismu, kas būtībā ir ļoti liska metoda. Es vēl šodien rakstu realistisku stāstus un uzskatu, ka tā ir perfekta lieta. Bet tur jau man parādījās zinām groteskas elementi un tāda absurda momenti. Nākošā stadija tad būtībā attīstībā bija romāns Odlaiks, ko es uzrakstīju kopā ar Jūras Virgzdiņu Lienītes pāri. Nu, un tagad ir šīs te, patreiz uzrakstītais darbs. Bet tad ir bijis pārtraukums pamatīgs? Nē, nu kā, Odu laiks tika iznāca 2009. gadā. 2007. gadā es pametu visu biznesu, kuros es nodarbojos, un par to nav vairs stāstīt, tā ir cita biogrāfija un pavisam citas lietas. Un ar Juri satikos, un viņš prasīja, kad rakstīsim otru laiku otro daļu, tas ir rīt. Un tā mēs uzrakstījām otru daļu, tā ir liela grāmata, beigās bija 600 lapas plus ķieģeles. Tikai otrā daļa bija 600 lapas vai abas kopā? Abas kopā 600 lapas, jo pirmā jau bija plānī, mēs visi nebijām nekādi gargabalnieki tajos laikos. Ja? Un tad pēc tam es rakstīju kādas stāsts un ķēros pa šīs grāmatas. 3 gadu laikā pa vidu es arī dzīvoju. Redziet, ka tu rakstu, jo nedzīvo. Bet kas ir lasītājiem jāzina? Pirms viņš atšķir šo grāmatu, vai viņam ir jābūt pilnīgi nesagatavotam? Es domāju, ka tas nav mans jautājums, un es nevaru atbildēt uz šādu jautājumu. Lasītājiem jāprot lasīt, viņam jāmīl literatūra ir, jābūt ir ar labu humoru izjūtu, emocionāli atvērtam un inteliģentam. Ar to pietiks. Nē, nu mērts taču gan priekšvārdos, gan uz aizmugurējā vāka kaut ko paskaidrot, gal galā arī virsrakstu mēdz izvēlēties tādu, kurš kaut ko paskaidro. Jā, tas ir paskaidrots virsraksts. Tu nevar dabūt visu, ko gribi. Uzsvars ir uz vārdu visu. Daudz mēs varam dzīvēt dabūt ļoti daudz, bet visu tomēr ne. Šeit mēs redzam šo te nepilnīgos eksistences izpausmi. Lai kā mēs arī nodzīvot savu mūžu, kaut kas paliks neiegūts. Es domāju, ka mans uzdevums ir radīt iespēju lasītājam iztēloties notiekošo un visu pārējo. Cits starpā Šveikā, Šveiks ir aprakstīts savādāk, nekā viņš ir uzzīmēts. Jūs zināt droši vien, ja, šito, ja? Un tātad ir jārēķinās ar lasītāja fantāziju, ja viņam visu nobērs priekšā gatavu, tad tas ir bezcerīgi, tas nav vajadzīgs, viņš vairs nepiedalās, jo lasītājiem patīk tikai tās grāmatas, kurās viņš ir investējis pats savu fantāziju, kurās viņš ir līdzdarbojies un patiesībā izjūt, ir arī līdzradītājs. Tā vieta, tā ir jādod iespēju lasītājiem to izjust. Ja? Tas ir izjust šo līdzradīšanu. Jo kā viens gudrs cilvēks bija teicis, nav labāk kinoteātra pasaulē par lasītāju galvu, kad viņš lasa kādu grāmatu. Ja? Nereiķināties ar lasītāju, tas nozīmē iebraukt kārtīgās auzās. Es runāju par inteliģentu lasītāju. Protams, ir lasītāja grupa, kurai nu, tu nevar uzrakstīt visiem, piekrīt. Mans romāns varbūt nav domāts tiem, kuriem patīk paredzēt notikumus uz priekšu. Kuriem patīk saprast, ar ko viss tas beigsies. Nu, parastais mīlas romāns. Beigās ir precības, vai ne? Tātad cilvēkiem, es rakstu cilvēkiem, kuriem patīk pārsteigums.
sāksim ar to, ka lasītāji vispār kļūst arvien mazāk. Nu, tas jau vien ir fakts, jā. Un šādu lasītāju, es domāju, ka nav daudz, un nav daudz pārāk. Turklāt arī šāda grāmata, kādu es esmu uzrakstījis, var izraisīt gan totālu alerģiju. Man ir tāda gadījuma, jā. Cilvēks vienkārši neņem to visu pretī un visu. Un tu, viņam ir cita veida humora izjūta, viņam ir cita veida emocionālā izjūta, jā. Jo šis ir intelektuāli juteklisks romāns. Intelektuāli juteklisks daudzos plānos. Tur ir pat sociālie plāni iekšā, visi tie dzīvokļi, vēl nezinu, kas mazā cilvēka dzīves izjūta. Kā mēs jūtamies? Vai mēs būsim kārtējā zudusī paudze, ja mēs izķeparosimies? Daudz, kas tur ir iekšā. To jau visu nevar izstāstīt. Bet lasītāji, es domāju, ka maz ir lasītāji šādai grāmatai. Noteikti maz. Bet tā kā es neesmu profesionāls rakstnieks tajā nozīmē, ka man ar to ir jāpelna nauda. Ar naudu jāpelna. Man jācenšās būt pēc iespējas labam rakstniekam, bet profesionālam rakstniekam man nav jābūt, jo es dzīvoju no citiem iztiks līdzekļiem. Jā. Tad es varu atļauties šādas spēles. Un es ceru, ka ir lasītāji, kuriem vajag šādu grāmatu. Es nezinu, man vismaz liekas, ka ir cilvēki, kuri lasa ar prieku. Sarežģītākais moments ir tas, ka grāmata tika veidota savienojot vairākus prozas aspektus. Un viens no šiem prozas aspektiem bija traģiskais dzīves eksistenciālā izmisuma elements. Un otrs ir groteskais dzīve apliecinošais un jautrais elements. Būtībā tā saucamais dzīves prieka elements. Un šīs te divas lietas es apvienoju vienotā pulsācijā, kur faktiski varētu teikt tā, ka tā metoda, ar kādu es rakstu šādu te darbu, bija, ka varētu vienā brīdī lasītājs var smieties, un nākošajā lapas pusē, ja pat šīs lapas puses beigās, viņš kļūst domīgs, un kāds sentimentālāka būtne, varbūt pat vēl var arī apraudāties. Ja? Tātad šāds liels emocionāls šūpols. Tas ir sarežģīts jautājums, un es domāju, ka ar to es arī lielā mērā... Ka tas ir mans savā ziņā individuālais stils. Otra lieta, ka šajam darbam ir raksturīga, ir tā, ka notikuma apraksts ir absolūti neprognozējams, bet tas vēl būtu sīkums. Svarīgākais ir tas, ka notikumi tiek rakstīti uz robežas starp ticamo un neticamo, nepārkāpjot fantastikas pasaulē. Vai arī kādā fantaziju žanrā. Tātad, ja savulaik Flaubert teica, ka viņš raksta Madame Bovary, viņš raksta realismu ar stilu, tad es drīzāk teiktu pa sevi tā, ka es rakstu ar stilu, jo es arī uzskatu, ka es tīri labs pieklājīgs stils manim. Bet es rakstu realismu ar stilu un kritisku iztēlu. Līdz pašai tai augstākajai robežai, aiz kuras sākas jau kaut kas cits. Bet vēl ar vienu ticamību eksistē. Izmantojot tik daudz tiešās runas un dialogus, kur sarunājas dažādi personāži, vai viņu runas veids ir arī stilizēts, vai tas... Nu, varētu teikt tā, atcerēsimies Platona dialogus. Dialogus vispār, un arī senā drāma, un Aristofana komēdijas. Būtībā dialogs ir viens no visdabiskākajiem cilvēka izpausmes un eksistences formām. Protams, dialogs, ko mēs varam stenografēt no tiesas zāles, un ja mēs to pēc tam lasīsim, tas būs pilnīgi absolūti nebaudām lieta. Dialogs tā ir mākslīga valoda, protams, neapšaubām mākslīga valoda. Un viens no darbības veidiem, kas ir viss sarežģītākais prozā patiesībā, jo aprakstu uzrakstīt var arī žurnalists, var namu pārvaldnieks, kurš uzrakstīs, sētnieks, kurš uzrakstīs, ka viņam ir piecūkota sēta, viņš uzrakstīs to, kā apraksts. Bija atnākuši irnieku un piecūkoja sēta, tas būs apraksts. Savukārt dialogs, tā ir ārkārtīgi sarežģīta lieta. Ja? Un dialogs šajā romānā ir tik daudz tāpēc, ka es uzskatīju, ka cilvēku dvēseli dzīvo vārdu jūrā. Arī šeit, kas patreiz notiek, tas ir dialogs. Šeit, mēs abi divi sarunājamies, tas ir dialogs. Tad, kad jūs paliksiet viens pats, jūs sarunāsieties pats ar sevi. Vai arī mēs dzīvojam šajā te dialoģiskajā, trioloģiskajā un tetraloģiskajā jūrā, kas ir visdabiskākais. Turklāt šāda metode ļauj rakstniekam palikt ēnā un nenodarboties ar neiedzīgiem komentāriem. Nestāstīt, kā viņi jūtās,
un kā viņa nejūtās, es uzvedos tādā romānā kā vienkārši viesmīlis, kas neuzkrītoši apkalpo kādu galdiņu, ja? Bet pats, teiksim, nav redzams. Jā, parasti cilvēki lasot grāmatas, ir manīts tāds viedoklis, ka atšķiri, un paskatās, cik tur ir to dialogu, daudz vai maz. Ja maz dialogu, tad ir grūtāk lasīt. Tad tie apraksti parasti ir vai nu garlaicīgi, vai prasa pārāk rūpīgu lasīšanu, savukārt dialogu vienmēr tā kā atšķēda, padara vieglāku grāmatas uztveri. Bet šai gadījumā, ja ir gan drīz tikai dialogi, nu tur, man liekas, ka var saskaitīt tās vietas, kur ir kaut kādi, nē, nu ir. Nē, tur ir ļoti daudz, jā. Tur ir ārkārtīgi daudz iestarpinājumu un pilnīgi visi sabalansēti šajā jomā. Ja jūs viņu lasījāt, protams. Jā, nē, bet es domāju par to, ka... Ā, jūs uzdevāt jautājumu, es viņu sapratu. Ja lasa tikai tos dialogus, tas pieprast no vai tieši otrā dod iespēju lasītājiem darbināt fantāziju vairāk. Ā, nu te jūs aizskārāt ļoti svarīgu lietu, ja, par fantāzijas darbināšanu, nu, bet es atbildēšu, kāpēc par tiem aprakstiem, kā jūs tur ieminējāties, bet esam atgriezīsimies pie šīs lietas, ja, kāpēc cilvēkiem nepatīk tie garie apraksti ļoti daudzos gadījumos, tāpēc, ka aprakstos cilvēka rakst, ļoti bieži autori, mēs tagad runājam, ko bieži dara, ja, ļoti bieži autori demonstrē sevi, ego, savu spēju skaisti izteikties, brīnišķīgi rakstīt. Un pilnīgi nelieks nezinis par šo aprakstu kādu skaistu katedrā, lūk, tur mums aiz muguras brīnišķīgi. Un viņš izpriecājās par savām literārajām spējām. Ja? Savukārt dialogs tā ir sfēra, kas nepieder rakstniekam. Tā ir personāžu privātīpašums. No A līdz Z, un tur rakstniekam nav ko meklēt. Un šajā sakarībā arī, protams, ka tos lasīt ir interesantāk, tāpēc, ka pirmkārt jau cilvēkiem patīk noklausīties svešas sarunas un dialogs, kā jau es pirms tam teicu, tā ir mūsu saziņas pamatforma. Šīs grāmatas vāks un noformējums bija pārsteigums, vai tas ļoti precīzi atbilst tam, kas ir iekšā? Ļoti precīzi atbilst tam, kas ir iekšā. Pirmkārt, man patīk, ka taisīts ar roku. Nav nekāds, ziniet, šitas te kompjūteri. Brīnums New Age tipa, ja, kaut kāds lazēts vāks. Ja. Mana sieva ir Lienītes pāri, un viņas tēvs ir grafiķis. Man vispār patīk, kad ir kaut kas iztaisīts ar roku. Un Krista Kreišmana te ir uzzīmies, un arī mani šķībi pielikuši tieši tikpat neveikli, kā es cīnos ar savu romānu. Un tās rociņas, kas stiepjās pēc kaut kā pakaļ, viņas vienkārši aizkustināšu. Man ļoti patīk. Ļoti patīk. Stilīgs vāks manā uztverē. Un atbilstoši saturam. Vienīgā lieta, par ko es visvairāk biju pārsteigts, ir tā, ka šo te manu darbu, nu vismaz man pazīstamie daži cilvēki ir privatizējuši iekšēji un dažādās vecuma grupās, ieskaitot manu vecuma grupu un ieskaitot tiem, kas ir starp 20 un 30. Tas man pārsteigts nedaudz. Kā privatizējuši? Nu, viņi saka, jā, tas ir mūsu. Jā. Tas ir mūsu. Ja pie manis atnāk mans draugs, kuram ir arī mans vecums pāris sēdes, saka, jā, nu tā mēs, va, tas ir tiesa mēs. Pēc tam Jānis Elsbergs saka, nē, viņš saka, tā ir mana paudze. Ja. Tas ir, tā ir manas paudzes. Tas tā, teiksim, tā, nu, tā mentālā dzīves izjūta. Ja. Un ir bijuši cilvēki, kas ir, kuriem tikko pār 20, viņi arī saka, jā, ot, šī tā ir. Ja. Var gadīties, ka nu, kaut kas vispār cilvēcisks jau katrā grāmatā ir iekšā. Ja. Vienīgais iedvesmas avots bija izsvītrot visu, izlasīt to mūžā literatūru no savas galvas ārā. Tas bija mans iedvesmas avots. Kā to var izdarīt? Ļoti vienkārši. Vienkārši izsvītrot un atrasties pilnīgi vienatnē ar sevi, absolūti. Ja. Tas ir meditācijas iekšējais jautājums, to nav grūti izdarīt. Uz literatūru atskatījos es vēl tikai savā pirmajā stāstu krājumā. Tikai. Man var prasīt, kāpēc es maz uzrakstījis un kas ir noticis pa šiem gadiem. Es gribu teikt, ka man iekšējā attīstība visu laiku turpinājusies. Viņi tikai notikusi varbūt nedaudz savādāk un netik. Nu, es neuzskatu, ka rakstniekam ir jābūt daudzražīgam. Ja, kā man, tas nelieks ne interesanti, ne arī vajadzīgi. Tā ēteri piesārņot, es nedomāju, ka tas ir saprātīgi. Ir jāraksta pēc iespējas, jāraksta uz savu spēju maksimālās robežas. Un jāiet savs ceļš. Nekāda parauga man nav bijis. Un vienīgais, no kā, protams, es centos izrauties, jo tad mans tēvs un māte ir rakstnieki.
Ja, abi divi prozaiķi no bērnības. Es esmu dzirdējis, kā grab manas mammas rakstā mašīna, un priekš manis rakstīšana ir tas pats, kas olu cepšana virtuvē. Man nav šī te ļoti daudziem rakstniekiem, jauniem raksturīgā tempļa izjūta, ka viņš tagad ir kaut kāds priesters. Man tā ir tāda pati nodarbe, kā šo tēju uzvarīt vai vēl kaut kas. Nu, tas tāpēc, ka es esmu dzīvojis tādā vidē. Ja? Bet vairāk kā skaidrs, ka es meklēju savu ceļu. Protams, es meklēju savu ceļu. Un tagad tāds viņš ir. Nu, kā to saukt, nu, tas ir romāns. Ja?